Bez Eiropas subsīdijām Latvijā zemnieku saimniecības nevarētu attīstīt, uzskata Madonas novada Sarkaņu pagasta zemnieki Gundega un Juras Jubeļi, kas jau kopš 90. Gadiem atgriezušies dzimtas mājās un vada savu zemnieku saimniecību kā upēri. Ar gandarījumu saimnieki uzlūko ar Eiropas fondu atbalstu tapušo jauno fermu, kurā šobrīd mitinās 25 govis ar saviem teliņiem. Protams, šeit nevar iztikt bez Eiropas atbalsta, bez tiem Eiropas platību maksājumiem. Ja nebūtu to, es šaubos, vai te vairs Latvijā būtu piena saimniecība. Nu, varbūt lielie apgalvo savādāk tie paši lielie, ka viņiem nevajag tos Eiropas maksājumus par tiem hektāriem. Bet mums tas atbalsts ir. Jau kultī ir ļoti milzīgs atbalsts mums no Eiropas tiem lauku attīstības fondiem. Zemnieki uzskata, ka ar cītīgu darbu laukos var izdzīvot. Apkārtnē dzīvojot saimnieki, gan pavisam nelielas piemājas saimniecības, taču arī ar dažām gotiņām var gan nodot pienu, gan iztikt. Vīri vēl neesmu aizbraucis. Mums bija 4 govs iztikām, 6 govs, bija 10 iztikām, bija 15 iztikām, 2 bērnus izskolojām. Nu, tātad ģimenes saimniecība var iztikt. Saimnieki atzīst, ka vienmēr jau var vēlēties lielākas piena iepirkuma cenas, taču riska vietā izvēlas stabilitāti, ar nelielu ganāmpulku jāizvēlas droša un paredzama nākotne. Tāpēc pienu pārdod ilgadējiem sadarbības partnerim Lazdonas piensaimnieks. Turklāt mēs lielajiem lietuviešu uzpurcējiem neesam interesanti, secina Jūris. Līdz asfalts iet, braukā lietuvieši, Ranka, Jēkabpils, Cesvaine. Daudz garām brauc. Jā. Garām, bet vai jums ne? Nu, kādreiz, tur pirms krīzes laika, laikam, Preiļi gribēja stipri, bet neizgāja. Nu, sākās krīze taisnība. Lazdonas pienautava pret Rīgas piena kombinātu ir maza pienautava. Mēs ar savām 25 govīm ar esam mazi, bet mēs izdzīvojam. Mēs esam ģimenes saimniecība. Mums nav neviena, gandrīz neviena sveša pakalpojuma. Mēs izdaram paši. Divatā, trietā, kā sanāk. Mēs paši. Vaicāti, kā zemnieku nākotni ietekmēs bijušās zemkopības ministres Laimdotas Straujumas kļūšana par premjeri, laucinieki ir visai skeptiski. Nu, tas līdz vēlēšanām. Starp posmis līdz vēlēšanām zemniecība ministra tika ielikta. Manas domas. Varbūt tomēr pievērsīs vairāk uzmanību lauksaimniekiem. Nu, cik tu palic? 4 mēneši? Nu, varbūt Briselē. Bija zemkopības, tagad aizbrauks kā premjeras, varbūt kaut ko. Madonas novadā lielāko daļu uzņēmēja darbības veido tieši zemnieku saimniecības, no kurām attīstītākās ir graudkopības un lopkopības nozares.